izinās vai jau ko spēlē, ja. Grosu treniņa. Tāds īpaši labā omā. Uzmanēt, kas man to omu uzlaboja. Šīs te draudziņš ar 561 combat poweru. Eksagators kaut kāds tur. Baigā fienīgs tomēr. Es jau piedalījos ar viņu kaujās. Izslēdzi. Es jau piedalījos ar viņu kaujās. Kuram zaudēja, ja? Bet galvenais piedalītas. Labi, mēs ejam tālāk.